Čau! Es baigā atvistāt sārā. Nu, tu jau... Mani lūgt manā mājā. Tu jau esi jau kādu laiciņu pamūdusies. Jā, es jau taisos un sāku rīta. Diemžēl vēl neesmu pēdusi, ceru, ka mēs atbrauksim paēst kaut kur. Neesmu neko uztaisījis. Cikos parasti tavs rīts sākās? Kā kuru rītu? Dažreiz viņš sākās pusčetros no rīta, dažreiz kādos 9:10. 9:10. Jā. Un šobrīd pulkstens ir 10. Tā kā šorīt mēs esam ātri pamodušies. Nu, arī pie Bobijas. Nedzirdu. Ko? Nu, nāc lejā. Jā, ķimenē ir iedzirdu kautrību. A kas viņu pieskat, viņš vienu tu nesēž, vai ne? Oma. Un nāk mazā māsa. Jā. Tā ir mana māsa Marta. Viņa arī būs kā sēmētana. Ne? Vārtiņ, saka čau. Ko tas jau paši? Tā teica, ko filmē šodien. Čau, čau! Nu? Nu, tāda zīmīta mammas paņem kreklu. Mamma te visus izrīkoja. Nē, mamma parasti sagrāk no rītiem ceļās, un tad, ja kamēr pārējā guļa, vienkārši vieglāk viņai ir atstāt zīmītes, kas kuram jāizdara, nevis tur modināt augšā un teikt. Mamma, vai? Ieberzies. Zinu, ko mamma, bet kur viņš paliks? Viņš taimiņā filmēs? Nē. Kad tu brauksi uz skolu, ko mēs... Viņš ies tavā gultā gulēt. Tavā divstāvīgajā otrajā stāvā viņš tam gulēs. Nu, kas ir? Viņš tev pieskatīs? Es negribu, ko viņš saplēs. Nu, vēl tā. Nē, nē, mēs brauksim ap divu projām. Es negribu ar Bobi. Jā, un tā runājot par brīvdienām, šodien man tāda netipiska brīvdiena, jo parasti, nu, dar lielās slodzes brīvdienas pavadu guļot gultā, izguļot visu miega badu, skatoties seriālus un ar visādiem našķiem gultā, kur tāda ir man visa diena. Tad vakarā, protams, uz treniņu vai uz kādu basketbola spēli, un būtībā jā. Šodien būs tāda interesantāk. Būs jābraukā apkārt un viss kaut kādas lietas jākārto. Kādas seriālas tu skaties? Tipiskos. Gossip Girl. Šitā 90210. Šodien es nosties no rīta vismaz mājasēmnieces pēdējo sēriju. Tas bija ārprāts. Es skatos ar šo The Bachelor un Jersey Shore un viss šitos pēc kārtas. Māra, es esmu redzējusi trīs mūmija. Mūmija trīs? Tu pat zāģi redzēji, ko tur zāģi darīja? Ui! Es neredzēju. Bet tu redzēji, ko tur vienam onkulim izdarīja? Kas viņam tur bija? Grieza taču galva. Jā, bet tu redzi, ka viņam arī vēda ar griezi. Ui! Un viņi to tā stāsti. Jā, draukos, nu, viņam pārpies vēdu ar nasins bija. Tev patika tāda filma? Nē. Braucam tālāk? Mēs braucam uz Dominu pusdienās un brokastīs. Ok. Nu, pastāsti tu par saviem ēšanas paradumiem. Tīpā cenšos ēst trīs reizes dienā.
veselīgi, bet es ļoti regulāri noraujos. Tad pirms gulēt tiešām Pringles čips, kā piemēram vakarā. Jā, es neesmu tipiski karsēja meitene. Nē? A ko tipiski karsēja meitene sēd? Es neēdu. Es neēdu vispār? Jā. Tad mēs vēl karsējamies, mēs visi normāli ēdam. Gan McDonald's ar šo par veselīgu, ļoti veselīgu uzturmēs tā neiespīkstam. Nu, tagad mēs neēdam, acīm redzam mājās, bet tu mājās arī gatavo un kaut ko pats tās. Gatams, tīpaši tortas. Tev ir kāds speciālais ēdiens? Es taisu gan vēju kraušķīgo medus cāli, kad viņiem ir tāds mans pirms ēdiens un sirpu. Un tātad, kāds mūsu tagadējais plāns ir? Tagad mēs brauksim uz pāris lekcijām uz Bāpavu skolu. Tur bišķiņ būs zināšanas, kāds jāiegūst. Pēc tam mēs dosimies kaut kārtot dažas finansiālas lietas. Vakar nobeigsim ar treniņu, karsējmētiņu. Jā, nu pastāsti par to augstskolu kaut ko. Augstskolā es mācos trešajā kursā uzņēmējdarbības vadību. Jāsaka, ka tā kā pabeidzu skolu, es nezināju, ko es gribēšu darīt, tāpēc aizgāju uz uzņēmējiem. Tagad to nožēloju. Tagad nožēloju? Es būtu gājis, ja es būtu strādājis jau lidostā, tad es iet uz turismu, ja tā būtu tā īstā vieta, kur es sevi redzu visu savu tagad atlikušo dzīvi, jo tā ir tā nozara, no kuras es negribu vairs iet prom. Kā tas tā? Bet uz lidostu mēs šodien nebraucam, jo tevi ir... Jo man šodien ir brīvdiena. Ok. Tā, tagad ejam uz mašīnu. Formando escándalo, siento. Trepes mēs izvēlējāmies, lai formā sev uzturot, ja? Jā, mēs tur, mums vēl ir tā strepes uzbūvētas tā, ka pirmais pakāpiens tāds, pēdējais pakāpiens rakala lielāks, un ļoti daudz cilvēki krīt. Ir tik daudz traumas dzirdētas. Ne tikai tas, ka tur meitenes ar caurumiem, kas mums tur ir trepēs, krīt cauri un loša kājas, bet arī, ka visu laiku aizcerās, un tad arī krīt. Tas ir komiski. Tieši viena rasiņā no dzeķa bija sarbētnes nākas lekcijā. Un tad būtībā vēl, ja būtu pieejami, es varētu satikt šodien kādu no studentu pašu pārbaudes kursus. Iesaistīsies, taču šodien nekādas sapulces nav paredzētas, līdz ar to studentu pašu pārbaudes šodien atkrīt. Būtībā, tā kā es tur esmu, tad mēs nodarbojamies ar... Manā bāziņā ir budžeta plānošana un visas administratīvās lietas un tā tā diezgan atbildīgs darbs un protokolēšana. Nu, nekas interesants, bet nu, tas ļoti pieredzētas ļoti labi, kad tomēr tu kaut ko plānu un... Kā ir ar studentu dzīvi?
diezgan mierīga. Atceros pirmais. Nav bohēmiskā studenta dzīve. Vai varbūt bija kaut kad? Nē, es atceros pirmais gads bija tāds, ka tikko visi iepazinās, tad bija tā, ka bija ļoti biežas ballītes un visi baigie čomi. Bet tagad jau tā, ka visi tā savās pasaulēs un visi pieauguši. Mums jau tā, katrs vairāk pats pa sevi un vairs nav tāda kopēja pasākuma. Tagad tiekamies tikai skolā, ārpus skolas, tā kā vairs nevienu. Kopā jau viņi nav sastāvēt. Labi, tu man jāiet uz lekciju tagad. Čau, tiekamies vēlāk. Nu, čau, nu kā pamācījies? Kā gāja? Atradu dzīves jēgu filozofijā, un tagad es zinu savas tiesības, pateicoties komerctiesībām. Kā, bija interesanti. Labi, uz kurien tālāk? Tagad mēs dosimies uz Nordea banku. Mēs dosimies atvērt man kontu priekš jaunās darba vietas. Ok, braucam tālāk. Braucam. Svarīgākie dienas darbi ir padarīt. Esmu Nordea klients, laba reklāma. Tagad esmu tā, var teikt, ka noguras, jo es pieredzis regulēju gulēt dienduses. Tā kā tagad es skatām 3 stundām pazudīšu. Un tad tiksimies treniņā ap 7:30. Ok, čau! Davai! Tas divreiz bija izlasē, bet tā
tas bija soliņa barzētās? Nu, pienāk. Savs trīnīšu siemet, tā kā vajadzētu. Kad būs gatavs? Šis nākamā spēle 15. martā. Cik jums ir dējis? Par tām, kuras mēs nedējām, ir tāds 15. Mēs tāds vecās, kas jau ir nodrastāts, mēs jau dējām. Lai kaut kādu vienu iemācītos, cik laiks jums paiet? Būtībā divi treniņi, viens treniņš, un tad iemācās sumus. Otrajā treniņā iztīra visu. Nu, labi, trešajā treniņā vēl vietas saliek, bet, nu, mēs varam arī divos treniņos uztaisīt. Tagad sezonas sākumā mums bija tā, ka mēs taisījām pāris 4-stundīgos treniņus, un tad mēs uztaisījām par 3 dienām vienā treniņā. Nu, tā, lai sezona, nu, lai otrā sezona sākās ar jaunām dejām. Šis mums ir no BBL karstēmētēja konkursa dēļa. Šī gribas, lai viņi ir vējā, tāpēc mēs viņu spēlēs atdējosim. Treneri dusmīgi ir? Nē, būtu fantastiski. Un tik pacietīgi cilvēki, kas tevi spēlē. Un tik pozitīvi, un tik enerģiski, un vienkārši apbrīnojami. Esam pavadījuši veiksmīgi. Ceru, ka jums bija interesanti redzēt, ko karsēmeiteni dara pa dienām. Nevis tad, kad dejo. Tagad jādodas mājās gulēt un jāgatavojas rītdienai, nākamajai dienai. Čau! Sēsdienas. Man sēsdienas dzimšodien arī ģāvot. Cik jūs ir vakarā, vai ne? Kaut kur bērni neizmācās? Nu, tas ir vakarā pasākums, jā. Tu nekārtoties?